Ar Rīgas domas priekšsēdētāju Nilu Ušakovu svētību atklātu skulptūru Skursteņas Lauķis Alberts, ko pilsētas iedzīvotājiem dāvina Alberta koledža. Tiek ticēts, ka pieskaršanās Skursteņas Lauķa pogai nes veiksmi vienam, tomēr koledžas valdes locekli Anna Slatkova norāda, ka Alberts galvenokārt ir studentu un skolēnu aizgādnis, jo tas atrodas skolas ielā. Pirms diviem gadiem es satiku mūsu telpus, mūsu studentus, kas ļoti lielā ātrumu skrējālajā. Nu, un es kā sieviete ļoti zinkarīga paskaties pa logu, uz kuriem tad viņi skrien. Un es ieraudzīju mūsu padalma, divus skursteņas klaučus un lielu mūsu studentu rindu, jo katrs gribēja pieskārties, jo viņam tajā dienā bija matemātikas eksāmens. Un tad, protams, es nevarēju atturēties izmantot tādu iespēju arī nonākt uz leja. Mēs parunājam ar tie skursteņas laiču, mēs parunājam ar studentiem. Un tad mums ienāca prāta tāda doma, ka būtu jauki, ja mūsu tos skursteņas laucis būtu visu laiku, lai mēs varētu pieskārties jebkurā brīdī, kad mums tas ir nepieciešams. Lai sameklētu īsto cilvēku, kam uzticēt skulptūras izveidošanu, tika apzināti gan vietējie, gan ārzemju tēlnieki, tomēr darbs tika uzticēts rīdziniekam Jevgeņam Šitovam. Skulptūras atklāšanas pasākumā piedalījās arī Latvijas skursteņas laucītāja amata brālības prezidents Vāris Vilcāns, kurš šajā dienā atzīmē savas profesionālās darbības 54 gadu jubileju. Es esmu piesūcies ar sodrējiem, ar laivu, cik nu vien var. Pie tam man ļoti labi es tīk auru, varēsiet man pačam dīt. Nu, nevienmēr es esmu labsirdīgs un nevienmēr es tik atsaucīgs, bet svētu gadījumos es to prieku jums neatlīgs. Nu, ko es varētu vēlēt? Es domāju tā, ka tie, kas te nāks iekšā, viņu sagaidīs šī skursteņas lauķa drustiņa varbūt tāds, nu, tāds skaudrs skats, bet ar iekšēju labsirdību, ar iekšējiem vēlējumiem. Un arī tikpat labi studenti ejot projām, tāpat tās noteikti arī tad piedusies, ja, sev laimīgu ceļu vēlo. No Annas Saltikovas rokām Nils Ušakovs saņēma kokā iestrādāt skursteņas lauču pogu, lai viņš varētu tai pieskarties, kad veiksmi ir visvairāk nepieciešama.